Zaļi lauki, baltas smilšu pludmales, šalcoša jūra un romantiskas piekrastes pilsētiņas. Par notikumiem pirms 80 gadiem liecina vairs tikai aizauguši un pusabrukuši betona bunkuri un balti krusti. Taču 1944. Gada 6. Jūnijā aina bija pavisam cita. Sabiedroto desants nacistu okupētajā Normandijā bija sākums apjomīgajai Rietumeiropas atbrīvošanas operācijai. Šajā dienā krastā izcēlās apmēram 160 tūkstoši sabiedroto karavīri, stājoties pretī ap 50 tūkstoši nacistiskās Vācijas karavīriem. Nacisti bija pamatīgi nostiprinājuši krasta līniju pret potenciāliem iebrukumiem. Šos darbus veica ģenerālis Ervins Rommels, jeb tūkstneša lapsa. Viņš vēl pirms sabiedroto iebrukumu atzina, ka tad, kad tas notiks, abām armijām tā būs garākā diena. Operācija bija tik riskanta, ka sabiedroto armijas virspavēlnieks Dwight Eisenhowers bija sagatavojis divas radiorunas, vienu izdošanās gadījumā, otru sakāves. Sabiedrotie spēkus izcēla 5 pludmales sektoros, katram dodot savu segvārdu – Zobens, Juno, Zelts, Omaha un Jūta. Pēdējā notika paša sasiņainākās kaujas. Terrible. Briesmīgi. Daži jaunie cīņu biedri pat netika līdz pludmalei. Bija ļoti slikti, jo vajadzēja skriet pāri viņu līķiem, lai tiktu krastā. Tik slikti tas bija. 80 gadus pēc asiņainajām kaujām dzīvi palikušie veterāni vēlreiz devušies ceļā uz pludmalēm, kas uz mūžu izmainīja ne tikai viņu, bet visas Eiropas un pasaules likteni. Tagad, sirmi kungi, viņi paši atzīst, ka visticamāk pēdējo reizi apmeklēs šīs vietas. I think it's significant because it's going to be probably the last significant anniversary that they will be able to participate in. Šī ir ļoti nozīmīga gada diena, jo droši vien būs pēdējā apaļā, kurā piedalīsies veterāni. Kopš 75. Ļoti daudzi jau ir miruši. Ja tā padomā, jaunākajam veterānam ir 97 gadi, bet viņš šeit karoja, kad bija tikai 17 gadus veci jaunekļi. Ņemot vērā D-dienas veterānu sirmo vecumu, organizētāji plānojuši līdz šim grandiozākos pasākumus. Tie sākās jau pagājušo nedēļu, kad caur D-dienā kritušo kapsētu cauri tika iznesta olimpiskā lāpa. 6. Jūnija rīts sāksies ar Franču jūras kājnieku izspēlētu desantēšanos Omahas sektorā, kam sekos vairāki piemiņas brīži gan kauju vietās, gan arī vairākās kapsētās. Par lielo apmeklētāju pieplūdumu liecina arī visā reģionā pilnībā izpārdotie viesnīcu numuriņi. Ieradušies arī gandrīz visi vēl dzīvi palikušie D-dienas veterāni. Jūtos ļoti saviļņots, redzot visus šos cilvēkus un ceremonijas. D-dienā es cīnījos Omahas pludmalē. Tā bija ļoti grūta kauja, bet man paveicās. Ļoti, ļoti paveicās. Es jūtos labi. Man patīk, ka apkārt ir šie cilvēki. Tas liek man justies, ka savā dzīvē esmu izdarījis ko labu. D-diena. Visgarākā diena 2. Pasaules karā. Diena, kad izšķīrās 2. Pasaules kara liktenis. Lai gan sabiedrotajiem Normandijas pludmales izdevās pārņemt savā kontrolē, tālāk iekšzemē kaujas turpinājās vēl gandrīz gadu. Normandijā nogādāja īpaši veidotas peldošās piestātnes, pa kurām nogādāja karavīrus un tehniku turpmākām cīņām ar nacistisko Vāciju.